2021. Gada nogalē ir noslēdzies viens liels darbs, proti ir aizgājusi uz tipogrāfiju grāmata, otrais pārstrādātais izdevums cilvēktiesības pasaulē un Latvijā. Ar šo grāmatu ir izaugušas droši vien divas paaudzes. Tas bija Latvijas vēsturē tāds pirmais darbs par cilvēktiesībām. Pirmo reizi modernajā Latvijā tika dota iespēja lasītājam saprast, kas ir cilvēktiesības, kādas ir cilvēktiesības un kā valsts pārvaldei un tiesām cilvēktiesības ir jāpiemēro praksē. Vēlētos pateikt milzīgi paldies pārstrādātā izdevuma autoriem Mārtiņam Mitam, Anhelitai Kamenskai, Inetai Tārei, Allai Spalei un arī pirmā izdevuma autoriem, kuru darbi, neskatoties uz 20 gadu ilgo periodu, ir palikuši lielā mērā savā būtībā tādi paši. Tātad arī pateikt paldies gan Egilam Levitam, gan Nilam Muižniekam, gan Sandrai Garsvānei un Ievai Leimenei, kuri tātad savas arī sadaļas pārskatīja, bet teoriju un vēsturi par cilvēktiesībām varēja lielā mērā saglabāt tātad oriģinālajā veidā. Šis ir starpdisciplinārs darbs, jo cilvēktiesības ir starpdisciplināras, un man ir prieks, ka grāmata arī šo starpdisciplinaritāti ir saglabājusi arī savā otrajā pārstrādātajā redakcijā. Šī grāmata ir visaptverošs apkopojums par cilvēktiesībām gan starptautiskajā līmenī, gan Latvijā. Un turklāt tas ir pašu latviešu autoru darbs, tas nav tulkojums no kādu atzītu citu valstu tiesību zinātnieku darbiem. Es domāju, ka tā pievienotā vērtība noteikti ir tajā, ka šī grāmata atspoguļo Latvijas tiesību teoriju un praksi cilvēktiesību jomā un tieši to, kā cilvēktiesības arī pēc Latvijas okupācijas ir ienākuši Latvijas tiesību sistēmā, kāda ir šo cilvēktiesību vieta un kā tās tiek praksē piemērotas. Šo 20 gadu laikā kopš pirmā izdevuma ir nostiprinājusies gan cilvēktiesību teorija, gan arī prakse, un es domāju, ka tas ir zināmā mērā arī, ja ne pateicoties, tad vismaz sekojot tām vadlīnijām, kas bija grāmatas pirmajā izdevumā. Es domāju, ka Latvijas tiesiskums un cilvēktiesība aizsardzība ir attīstījusies ļoti pozitīvā virzienā, ņemot to labāko, ko var paņemt no starptautiskajām cilvēktiesību institūcijām, tai skaitā Eiropas cilvēktiesību tiesas un ANO komitejām, kas uzrauga attiecīgos starptautiskos līgumus. Manā pārziņā šajā jaunajā rokas grāmatā bija četras sadaļas, trīs no tām bija iepriekšējā, bēgļu tiesības, mazākumtautību tiesības un slēgt iestāžu iemītnieku tiesības. Pavisam jauna nodaļa šogad šajā rokas grāmatā ir LGBTI tiesības. Ja pirmajā izdevumā liels uzsvars šajās nodaļās ir uz cilvēktiesību aizsardzības mehānismu izveidi, definīciju galvenajiem cilvēktiesību aizsardzības instrumentiem, vai tā būtu bēgļu konvencija, vai mazākumtautību tiesību aizsardzības instrumenti. Un daudz, kas tajā laikā nebija tik cieši saistīts ar Latvijas realitāti. Mēs paši bijām nesen tikai iestājušies Eiropas padomē, piemēram, kas attiecās uz slēgtu iestāžu iemītnieku tiesībām. Mēs arī tikai bijām ratificējuši Eiropas padomes spīdzināšanas novēršanas konvenciju un daudz, kas bija teorija. Šajos pēdējos 20 gados ir attīstījusies gan pašmaities prakse, gan starptautisko tiesu prakse.
Minētās grāmatas ietvaros vairāk pieslēdzos sadaļai par cilvēktiesību aizsardzības mehānismiem Latvijā. Vai tie ir mainījušies 20 gadu laika posmā? Noteikti ir nācis klāts jauns aizsardzības mehānisms, administratīvais process. Arī satversmes tiesas procesā ir nākusi klāt konstitucionālā sūdzība. Cilvēktiesība aizsardzības mehānismi ir kļuvuši jaudīgāki. Cilvēku izpratne par to izmantošanu arī ir palielinājusies. Grāmata ir papildināta ar tiesu lietām, ar atsaucēm, un es tiešām ļoti ceru, ka studentiem, praktiķiem un visiem citiem interesentiem tas būs tāds liels ieguvums un arī jāsaka baudījums latviski. Izlasīt šos tekstus un likt lietā. Mēs esam gandarīti, ka šis darbs ir pabeigts. Mēs ļoti ceram, ka tas uzrunās augstskolu studentus, ne tikai tiesību studentus, bet sociālo zinātņu studentus. Arī iespējams vidusskolu un gimnāziju pēdējo klašu skolēnus un arī profesionāļus. Jo šī grāmata par cilvēktiesībām tā arī turpina būt vienīgais oriģinālais latviešu autoru kopdarbs šajā jomā, mums katram tik ļoti svarīgajā jomā. Es novēlu visiem interesantiem, visiem lasītājiem, lai jums šī grāmata palīdz arī ikdienā un palīdz kādreiz, ja jūs esat nonākuši jautājumu priekšā, vai man ir tiesības un vai manas tiesības ir ierobežotas un ko man ar šo ierobežojumu konkrētajā situācijā darīt.